Labrīt. Labrīt. Tad 11 cietušie dažādos satiksmes negadījumos šajās brīvdienās vairāki bojāgājušie. Kā jūs raksturot šo šīs te svētku brīvdienas? Jā, nu neskatoties uz policijas aktivitātēm, rīkotajiem reidiem un masveida pārbaudēm, diemžēl jāsaka, ka šīs garās 5 brīvdienas salīdzinājumā iepriekšējām brīvdienām nav bijušas mierīgas un diemžēl ir jāsaka arī, kad mums ir zaudētas 3 cilvēku dzīvības un arī tad kopumā reģistrēti 220 cietušos negadījumi, kuros cietuši 44 personas. Jā, protams, arī, diemžēl jāsaka, ka vēl joprojām mums ļoti daudz autovadītājs sēž pie stūras alkoholisko dzērienu ietekmē un arī cita apriebinoša viela ietekmē. Kāpēc? It kā reidi. Ir skaidrs, ka būs policija uz ceļiem. Sodi ir pietiekami lieli, cilvēki turpina riskēt. Jā, nu, acīm redzot, te kopumā jāmainās visai sabiedrībā, jāmaina šī apziņa, ja, kad pie stūras sēsties alkoholisko dzērienu ietekmē. Tas ir rupš likuma pārkāpums un par to ir paredzēta barga atbildība. Protams, mums diemžēl šī apziņa, ja tā var teikt, apskaidrojās un saprotam to, tad, kad jau ir policija apturējusi un aizturējusi un sāk rakstīt protokolu. Ja, un tad, kad notiek mūsu šīs te lielās traģēdijas, ja, tad mēs sākam meklēt vainīgos policijā, sabiedrībā, sliktajos ceļos. Ja, bet es domāju, ka šeit ir jādomā par pašu attieksmi. Ja, ja mēs nemainīsim šo attieksmi un tenīs reizēs neaturēsim šos te līdzcilvēkus, lai nesaistos pie stūras dzērumā, es domāju, nekas nemainīsies. Kas ir vairāk tendēt uz šiem pārkāpumiem, kas saistīti ar alkoholu lietošanu pie stūras? Vai tie vairāk ir jauni cilvēki vai tomēr jau gados vecāki? Nu, jā, varētu teikt, vairāk ir šādi jauni cilvēki, nu, bet tā, teiksim, pateikt, ka tikai tie jaunieši tā es nevarētu, jā, teiksim, tie vecumi ir dažādi, jā, bet arī šīs brīvdienas parāda to, ka tātad mums arī esam ar jauni cilvēki sēdušies pēc stūras dzērumā, bez tiesībām, kā rezultātā viens no cilvēkiem šajā negadījumā gājas bojā, tas mums bija Limbažu novadā. Vai šo pārkāpēju vairāk ir galvaspilsētā vai laukos? Gan pilsētā, gan laukos, protams, policijas skaitliski galvaspilsētā ir vairāk, iespējams arī, protams, arī vairāk šīs te pārbaudes veikt, ja, bet jāsaka arī, kad Vidzemes reģionā šajās te brīvdienās ļoti daudz bija atkal mums sēdušies pie stūras dzērumā, ja, tā kā tā pateikt, ka tikai mums, teiksim, galvaspilsētā šie likuma pārkāpumi notikt tā nevarētu. Kāda ir situācija ar motociklistiem? Lai gan laikapstākļi nebija brīvdienās pārāk silti, tomēr manī arī ielās daudz motociklistu. Nu, par laimi, šajās brīvdienās tādi negadījumi ar motociklistu vadītājiem mums nav bijuši. Mums gan pirms svētkiem bija viens smags negadījums, kurā gāja bojā polijas pilsonis vadot motociklu. Ja, bet, teiksim, šajās 5 brīvdienās tieši ar motociklistiem saistīti negadījumi mums nav bijuši. Bieži autovadītāji izsakās, ir dzirdēts, Bija tā kampaņa, skaties divreiz. Kāpēc jāskatās divreiz, ja es braucu atļautajā ātrumā un motociklists man pašaujās garām, pārsniedzot to plūsmas ātrumu, vai tas ir adekvāti? Ir izskanējis pat internetu komentāros, šur tur vēl šāds autovadītāja viedoklis, kā jūs to komentētu? Nu, mēs nevaram tikai domāt tikai pa sevim, ja, protams, jādomā kopumā pa visiem satiksmes dalībniekiem. Un, nu, tas ir kurā gadījumā novērst arī varbūt kaut kādas iespējamās smagākās sekas, ja mēs tikai redzēsim tīri šauri kaut kur apkārt sev un neredzēsim neko vairāk. Tā kā es domāju, ka šīta kampaņa arī savā ziņā, nu, savu ieguldījumu satiksmes drošībai jādod. Arī velospēdistu, cietušo velospēdistu skaits ir burtiski dubultojies, pat vairāk. Jā, jā. Kā mēģināsiet mainīt šo situāciju? Nu, kā jau es minēju, tā sabiedrības izglītošana, šīs dažādu veidu kampaņas 23. datumā, jau 23. aprīlī jau sākām šādu velo nedēļu. Ja, tā kā, nu, par šiem te jautājumiem jārunā, jo savādāk, protams, cilvēki varbūt kaut kad sen, kaut kad ļoti agri kārtoja kādreiz kaut kādas, teiksim, vadīšanas iemaņas, eksāmenes, ja, vai arī kaut ko bija kādreiz lasījuši, ja, un, protams, tad aktīvi, teiksim, piedaloties satiksmē ar velospēdu, protams, daudz šīs lietas ir aizmirstas, tāpēc, nu, policija, gan arī CSDD, gan citām iesaistītām iestādēm par to jārunā un jāatgādina, ka, nu, tātad noteikumi ir rakstīti priekš cilvēkiem, lai viņus ievērotu. Kampaņas dod rezultātu, jūsuprāt?
Jā, protams. Protams, bez viņām nebūtu šīs te kampaņas, šīs te masveida rēdi, ja, tad es domāju, pieļauju iespēju šī situācija būtu diezgan bēdīga. Tad tas ir, kā jūs sakat, jāmaina masveidīgi, jāmaina visa sabiedrības attieksme pret satiksmes. Jā, tieši tā. Lasot policijas ziņas, ir pēdējā laikā īpaši daudz šo te gadījumu, kad ir aizturēti un ir ierosināti krimināli procesi pret kukuļdevējiem, kuri mēģinājuši uzpirkt ceļu policistus. Vai viņi ir palicis vairāk, vai arī ir mainīta ceļu policistu atalgojuma sistēma, kas motivē viņus būt godīgiem? Nu, atalgojuma sistēma, diemžēl, tādā līmenī, kā mēs vēlētos, protams, nav. Bet arī var teikt, ka šajās te brīvdienās ir aizturēti trīs autovadītāji, kuri mēģinājuši dot kukuli policijas darbiniekiem. Tā kā policija šajā jomā aktīvi strādā, un tas arī ir signāls sabiedrībai, ka tās darbības, kur viņi šādos te gadījumos veic, ir pretiesisks un par to dod kriminālu atbildību. Kā ir ar kukuļu ņēmēju statistiku policistu vidū? Uz doto brīdi tā situācija krietni labāka attiecībā pret devējiem, tā kā, bet, nu, diemžēl jāsaka, ka ir atsevišķi šo tad gadījumu jākad arī. Krietni labāk, tas ir, devēji ir vairāk nekā. Jā, jā. Par sodu palielināšanu runājot, šķiet ceļu policija ir iecerējusi, ka sodus par ātrumu pārsniegšanu vajadzētu būtiski palielināt. Kā jūs domājat, kā tas atsauksies uz šo kopējo braucēju sajūtu par to, cik būtiski vai nebūtiski ir pārkāpt ātrumu? Nu, jebkurā gadījumā soda palielināšana tas ir viens no veidiem, kā ietekmēt šo te autovadītā apziņu, un tā nav tikai policijas vēlme, tā ir, protams, šajā te pēdējā CSS drošības padomes sēdē nolēmtais, ja, kad tātad, nu, kaut kādā veidā mums jāiedarbojas uz tiem likumpārkāpiem, kas tomēr, nu, mēdz pārkāpt, ja, un šīs, te, teiksim, šo situāciju CSX drošības jomā, nu, neuzlabojas. Ja. Tā kā tas ir tikai viens no veidiem, kā uzlabot šo situāciju, un tas ir tieši sodu palielināšana. Kad sodu varētu tikt ieviest augstāk? Es domāju, šā gada tuvākajā laikā, nu, teiksim, tuvāko mēnešu laikā, ja tā varētu teikt. Kādas ir pēdējā laika tendences satiksmē? Esmu pati pamanījusi, ka ļoti bieži šoferīši sākuši nerādīt pagriezienus, ceļu labos pagriezienus. Arī intensīvi runā par mobīliem telefoniem, vai esat arī piefiksējuši to? Jā, protams, policija to visu redz, un policija, kurā gadījumā savu iespēju robežās, savu kapacitāti šajā te arī virzienā strādā, tā kā ir ļoti daudz šo te pārkāpumu, un protams, visus vienlaicīgi tā masveidā izkontrolēt ir diezgan grūti, ja, tāpēc, ka, nu, mēs esam tik, cik mēs esam, bet jebkurā gadījumā, protams, šie te pārkāpumi ir rūpīgi, un šajā kaut jārunā par attieksmes maiņu, ja, par to, ka tomēr tie noteikumi ir jāievēro. Bet tad sanāk, ka tā neskatoties uz kampaņām, kā tad ir ar to kopējo satiksmes dalībnieku uzvedības kultūru Latvijā? Ja tādos lielos vilcienos skatāmies, protams, viņi ir uzlabojusies salīdzinājumā ar visiem iepriekšējiem gadiem. Jā, protams, bet, nu, tā statistika, ja mēs skatāmies bojāgājušo statistiku, diemžēl, viņi pa to neliecina. Tāpēc, protams, mums ir kur pie kā strādāt, un es domāju, ka, nu, laiks rādīs un būs labāk. Vai nepacietību gaidot fotoradaru atgriešanos ceļā? Arī, protams, viennozīmīgi. Bet kādā ziņā ir skaidrs, ka droši vien šīs te represīvās metodes nebūs policijas prioritāte. Vismaz tā autovadītāji vienmēr uztraucas, ka būs fotoradara, vai tas mazinās šo te negatīvo uzvedību ceļā? Es domāju, ka jebkurā gadījumā tas dos savu ieguldījumu, jau apzinoties to, ka šie fotoradari būs. Es domāju, ka vadītāji paliks apdomīgāk un ievēros noteikumus. Jās, paldies. Paldies. Atgādināsim, ka sarunājamies ar Valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieku Normundu Krāpsi.